Apmēram pusotra gada laikā plānots izveidot mobilitātes punktus pie kopumā 15 dzelzceļa stacijām. Viens no jaunajiem mobilitātes punktiem ir lūk šeit Brasas stacijā. Plānots, ka šeit pie jaunā perona atradīsies jaunas velo novietnes. Savukārt otrpus ielai būs gājēju pāreja un terminēta autostāvvieta ar iespēju ielaist un izlaist pasažierus. Pie aptuveni puses no visām vilciena pieturām Rīgā tiks ierīkoti savienojuma punkti gan gājējiem, gan velobraucējiem, gan automašīnām. 9 stacijās projekti jau ir gatavi, izmantojot Eiropas Savienības atvesaļošanās fonda naudu. Atlikušajās 6 pieturās projektēšana noslēgsies rudenī. Ir mobilitātes punkti, kur mums tiešām aizvedam transportu līdz pat pašam mobilitātes punktam, piemēram, Širotava, tur sākot no Graudielas Krustpils ielas, tiek atsevišķi veidots iekšā piebraucamais ceļš speciāli ar pilnvērtīgu sabiedriskā transporta integrāciju ar sabiedriskā transporta pieturām, piekļuvušu apgriešanos un izbraukšanu ārā, tā lai šī pārkāpšana no sabiedriskā transporta uz dzelzceļa principā ir viens soļa attālumā. Taču bez jaunajiem mobilitātes punktiem papildus tiek strādāts pie vienotās biļetes izveides. Tas pasažieriem ar vienu biļeti ļautu pārsaisties no Rīgas satiksmes transporta uz vilcienu un otrādāk. Taisnība, ka mēs gribētu arī pie Rīgu integrēt iekšā, bet tad tas ir nedaudz sarežģītāk un par, kā tur to kombinēt. Un par to mums tieši šobrīd notiek sarunas ar satiksmes ministriju. Ja. Bet nu, politiskā griba ir vairāk tādos tehniski juridiskos aspektos, ja, jo arī MK noteikumi izskatās, ka jāgroza, lai šo te panāk. Vienoto biļeti pašvaldība cer ieviest jau no nākamā gada. Savukārt mobilitātes punktu būvniecība varētu notikt līdz 2026. Gadam. Kopumā to ierīkošanu varētu izmaksāt vairāk nekā 30 miljonus eiro. Lielāko daļu finansējumu plānots gūt no Eiropas Savienības fondiem. Aleksandrs Trauma, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.